Re! Viss ēters ir te! Teju ikdienu tiek saņemtas ziņas no pašvaldībām par apkures tarifu kāpumu. Rīgā siltumenerģija varētu izmaksāt par vēl 16% vairāk nekā līdz šim, Iecevā par 26%. Latvijas pašvaldību savienībā saka, ka tarifu kāpumu izjutīs pēc pāris mēnešiem, kad pašvaldībām būs jāpalīdz iedzīvotājiem sekt papildu izmaksas. Plašāk stāsta Dāvis Freidenfelds. Kas tāds nav piedzīvots un kā būs nākamgad, nezin neviens. Tā norāda Latvijas siltuma uzņēmumu asociācijā, skaidrojot, ka gāzes cenas kļuvušas neprognozējamas. Tāda situācija vēl nav redzēta, ka ir tik liels, kā saka, tik liela izkliede starp tarifiem. Jā, tas tur vienkārši neko nevar darīt, tas ir brīvais tirgus. Un tādā situācijā mēs esam šogad, un faktiski tas ir pirmo reizi. Tad, kad pavasarī šī cena tiešām bija tur 25-30 eiro par megavatu stundu, tad uzņēmumi vienkārši domāja, ka nu, jāpagaida, jo vasarā parasti cena krītās. Bet šogad notika pretēji, ja vasarā cena kāpa, un tad tu domā, nu tad pērkam tagad, vai nu tiešām viņa ir augsta, nu gan jau viņa nokritīsies. Ja? Un šobrīd visi ir sapratuši, ka viņa nekur nenokritīsies, vismaz tuvākos 2-3-4 mēnešus. Tas nozīmē, ka ja uzņēmums, kurš apkalpo pašvaldību un par kurināmo izmanto gāzi, līgumu slēdza piemēram martā, tad uzņēmums visu apkuru sezonu gāzi iepērk par piemēram 30 eiro par megavatu stundu. Bet ja uzņēmums nogaidīs cerot uz labāku cenu, tad tagad ir spiests slēgt līgumu gāzi iepērkot par nu jau vairāk nekā divas reizes lielāku cenu. Latvijas pašvaldību savienībā norāda, ka pagaidām reti kura saimniecība izjūt cenas kāpumu, taču pašvaldībām jāsāk domāt jau tagad, kur ņemt līdzekļus, lai kompensētu energoresursu sadardzinājumu. Droši vien, ka parādīsies ne tikai tās trūcīgo ģimenes, kam ir nepieciešama palīdzība, bet droši vien parādīsies citas fokusa grupas, kā piemēram daudz bērnu ģimenes vai gluži vienkārši ģimenes ar bērniem. Pēc pašvaldības savienības aplēsēm pašlaik ir ap 150 tūkstošiem aizsargāto cilvēku, kuriem būs nepieciešams atbalsts. Gaidāms, ka viņi varētu kļūt vairāk. Tas trakākais moments, ka pašlaik nākamā gada budžetā tādas sadaļas, kas kompensētu papildus izdevumus saistībā energoresursu sadārdzinājumu pašvaldības sadaļā šī brīdī nav. Pašlaik tā situācija izveidojās tādā apstāklī, ka mums ir jāatsakās no kaut kādām savām funkcijām, lai kompensētu iespējamos sadārdzinājumu izdevumus. Grūti teikt, katrā ziņā tur vairākos 10 miljonos pašvaldībām tas kopumā būs jārēķina. Saimas ilgspējīgās attīstības komisija aicina valdību izvērtēt iespēju palielināt atbalstu rēķinu sekšanai. Pēc ekonomikas ministrijas aprēķiniem, balstoties uz cenu pieaugumu, nepieciešam vēl 17,5 miljonu eiro aizsargāto lietotāju atbalstu nodrošināšanai. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas Televīzija.